Ludzas pilskalnā tika prezentēta jauna aplikācija, kas ļauj trīsdimensionāli apskatīt un gūt priekšstatu par to, kāda izskatījās Ludzas ordeņa pils brīdī, kad tā tika uzcelta tālajos viduslaikos. Šī aplikācija tika izstrādāta pārobežu projekta Tour de Latgale un Pskov ietveros. Šī projekta iegūms ir tas, ka mēs faktiski 3 mēnešu laikā bez nevienas naglas esam atjaunojuši Ludzas ordeņa pili. Tas ir veids, kādā mēs varētu paskatīties uz daudzu kultūras pieminekļu atjaunošanu gan Latgalē, gan Latvijā uz priekšu. Saskārāmies ar to, ka pasaulē ir ļoti daudz vietu, kur ir tikai mūri palikuši. Vienam no mūsu kolēģiem ienācis doma prātā, ja nav iespējams kaut ko fiziski atjaunot, tad varētu to darīt virtuāli. Mēs apzināmies, Ludze ir senākā Latvijas pilsēta. Ludzā sadzīvo viss senais ar jauno. Mēs arī esam atvērti jaunām idejām un sargājam to, ko esam saņēmuši mantojumā no saviem senčiem. Un lūk, iesaistīšanās šī projekta realizācija ir arī pierādījums tam, ka izmantojot jaunāko tehnoloģiju iespējas, var padarīt interesantāku, pievilcīgo kultūrvēsturisko mantojumu. Kā paši projekta autori un īstenotāji saka, beidzot ir radīta iespēja ceļot laikā. Pagaidām aplikācija ir lejuplādējama tikai Apple ražotajos planšetdatoros, bet laika gaitā tā tiks pielāgota arī Androidu programmām. Самое тяжелое было, наверное, действительно вот под наши нужды выбрать Visgrūtākais bija atrast tehnoloģijas, kas atbilstu mūsu nepieciešamībai. Atlasīt no katras tehnoloģijas visu nepieciešamo un salikt kopā, lai tas strādātu labi. Tas noteikti ir pats interesantākais. Здесь необходимо и вот так вот это вот всё собрать в одно единое, чтобы это работало ещё хорошо. Ну это было, наверное, такое самое интересное. Общее представление сейчас для туристов уже есть. Vispārējais priekšstats turistiem jau būs, un mēs, protams, vēlamies uzzināt turistu viedokli, kā tas viss tiks novērtēts. Mēs radījām laika mašīnu, tas ir galvenais, ko mēs izdarījām. Darbs ar aplikāciju ir gaužām vienkāršs. Sākotnēji tā ir jālejuplādē planšetdatorā, nostājoties Ludzas pilskalnā un vēršot ekrānu uz drupām, programma atpazīst vietu un rekonstruē virtuālu pils modeli. Kāds tas izskatījās viduslaikos? Gūtais stēls ir iespaidīgs un rodas klātesamības sajūta. Bija soldati, tad bija trepiš, tad bija tos dzūros, bruninīki, tad bija aizsargrovs. Kā tev patika vērtīs uz vecu pili? Forši patika, bija forši. Rekonstruēto pils attēlu papildina arī apraksti par dzīvi pilī. Šādā veidā vēstures apgūšana ir kļuvusi par atrakciju un sniedz iespēju daudz kvalitatīvāk un pilnvērtīgāk iepazīt to. Ik viens interesants ir gaidīts Ludzas turismu un informācijas centrā, kur varēs iznomāt planšetdatoru un iepazīt Ludzas ordeņa pili jau pavisam citā gaismā.